Kahovkas Hess uzspridzināšana nodarījusi milzīgus postījumus Ukrainai. Laupītas dzīvības, zaudētas mājas un sekas Ukrainas ļaudis izjutīs gadiem. Un biedrība Tavi draugi rīko labdarības koncertu sēriju Angāra saulrieti, lai vāktu ziedojumus Kahovkas Hess sprādziena radītājos plūdos cietušajiem. Šovakar Rīgā Ventspils ielā 50 izskanēs pirmais koncerts, kurā Iejas biļets vietā aicina ziedot garo gumijas zābaku pārus, kas ir ļoti nepieciešami plūdos cietušajiem. Var arī veikt mērķi ziedojumu pie Iejas. Šovakar uzstāsies grupa Very Cool People, arī abonamenta orķestrs un Intars Busels. Ar viņu šobrīd esam sazinājušies. Jā, labrīt! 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 Ai, kāds mums burvīgs signāls, kā mums. Jā, nu būs labi! Labrīt, labrīt, labrīt! Latvijas televīzijā. Jā, es saprotu, ka kaut kāds signāls vismaz mums ir. Tas ir svarīgākais. Bet ja mēs runājam tiešām par šo jauno koncertu ciklu, Angāra saulrieta koncertu būs šovakar pirmais. Intar, kas tevi uzrunāja šajā visā fiziski, paaicināja un droši vien tu nedomājot piekriti, es domāju. Bija tā, tu jāpaņem maliņā, otrreiz nepasties redzi, Beāte. Viņa apkalpo tavi draugi Instagram tīklus. Bija tā, ka viņa ielika storiju un viņa palūdza mani repostot to storiju. Un man likās, tas ir gaužām maz. Mēs varētu iespējams darīt šajā te Kahovkas Hess sprādziena gadījumā. Un mēs aizbraucām ciemos, tikāmies ar Ulvi un vārds pa vārdam un aizbraucām mēs ceturtdien pagājušajā nedēļā, un jau otrdien, šodien, tas ir 20. Datumā, mums būs koncerti Ventspils ielā 50, tavi draugi, noliktavā. Noliktavas laukumā. Vietas pietiks visiem. Kā tu pats sajūti to atdevi no šiem koncertiem? Tu ne pirmais koncerts labdarības, kurā tu arī piedalies. Vai pie tevis nonāk arī kāda informācija par to reāli saziedotu apjomu, sniegto palīdzību? Vai nu pietiek jau, teiksim, ar to sajūtu, ka tu esi darījis lietas labāk kaut ko? Ziniet kā, man kāpēc es piekritu, jo arī šis karš man arī bija palicis par tādu kā fonu, bet visu laiku tā sirdsapziņa grauž par to, ka es esmu noguris no tā kara. Bet tiešām, lūk, šis sprādziens atkal man atgādināja par to, ka karš notiek, viņš turpinās, un mums tiešām ir jādara viss, lai padarītu cilvēkus vismaz par milimetru priecīgākus un laimīgākus tur Ukrainā. Strādājot, darot savus darbus, reiz arī atpūšoties, jo tikai atpūtušies, un kā baltas lapas mēs atkal no jauna varam palīdzēt citiem, bet Beāte, Kaspars un Ulvis noteikti par fūrēm, par to, kas ir nepieciešams, kas galu galā būs nepieciešams biļetē, lai tiktu iekšā koncertā, lūdzu. Beāte? Gumijas zāvaki. Jā, vai finansiāls ziedojums. Mēs aicinām cilvēkus naktas koncertu ziedot gumijas zāvakus, taču, ja nav gumijas zābaku, ko ziedot, un arī jaunus negribas tā, ka nu, uzreiz skriet un pirkt, tad viss kārtībā pieejas droši varēs ziedot arī ar savu telefonu QR kodiņu noskanējot, vai arī ar skaidru naudiņu turpat atstāt ziedojumu kastītē. Tas, cik, ko un kā, tas, lai paliek katra paša ziņā, mēs vienkārši ceram uz to, ka cilvēki būs, cilvēki pirmokārtām jau atcerēsies, kur mēs atrodamies, jo man brīžiem šķiet, ka mēs varbūt reizēm esam aizmirsuši, varbūt kāds ir aizmirsis, kur ir Ventspils ielā 50. Tā kā mēs vienkārši tādu mazu atgādinājumu esam uztaisījuši šo koncertu, un tādi koncerti šajā vasarā būs vēl trīs. QR kodiņš, tā bija mana ideja. No ko, paldies par to darbu, ko jūs darat. Tas ir tiešām svētīgs darbs. Inter, tev un kolēģiem, muziķiem liels paldies par to, ka piedalieties šajā labdarības koncertā, atbalstat arī citādā un veidā. Un ne tikai muziķiem, būs skaņa. Es tiešām gribu arī pateikties Erošovam par skaņu, jo viņi ir mūsu draugi. Viņi arī, pa velti var teikt, nekad nestrādā. Bet šoreiz tiešām arī viņi. Jā. Arī viņi tiešām ir gatavi palīdzēt un apzinās, jā, tās sekas, ar kurām jātiek galā, nu,
Hersonas iedzīvotāji. Astrid, citu, viena ļoti, ļoti svarīga lieta tiem, kuri nāks, brauks, pasākums sāka 7:00, bet mēs laipni aicinām braukt jau no 6:00, jo vēl bez tā, ka mums būs forši mūziķi, kā piemēram viens no tiem mums ir šī blakus, būs arī grafitī mākslinieks Dainis Rudens. Un būs iespēja katram uztaisīt savu personalizēto tēkraklu tādā stilā, kādā tad no sirds vēlas. Tā kā pie mums būs ko darīt, būs arī garšīgi iespēja paēst ar boršču. Un iespēja tiešām arī iedrukt arī. Kopā. Paldies tiešām par šo sarunu, par iniciatīvu. Un arī sieķi pārunās arī. Jā.